Apmetvēls laid logu ar krastu, novicina rasti atvadas vēcienu un aidā aizpeld pa ventu uz augšu. Diviem lašu tēviņiem šī noteikti ir laimīgā diena. Dzīvību glābt un cauri tikuši tikai ar vairāk stundu ķepurošanos tīklā. Trešā tālākais liktenis vēl skaidri nav zināms, jo asins peļķi zem tā liecina par nopietnu savainojumu. 24. Oktobrī no Ventas Rumpas pašvaldības policijas darbinieki izcēla šodien piekto nelikumīgi ielikto tīklu plašveidīgo zivju ķeršanai. Nevienam nav noslēpums, kad mums pārējais pusē darbojas video novēršanas sistēma, un no rīta apstādījis ieraksts tika arī konstatēts, kad vakar nakti šis tīkls tika ielikts, līdz ar ko mēs apmēram zinājām, kur vietā viņš ir. Tas atvieglo arī meklēšanu, atrašanu un šo zivju izglābšanu. Lai arī par nelikumīgu malūzzvejniecību draud bargi sodi, šī amata piekopējiem tas nav šķērslis mēģināt vēlreiz un vēlreiz. Par šādu veidu pārkāpumu tā ir krimināla atbildība jau, plus dabai nodarītie zaudējumi. Ja šie laši nebūtu izdzīvojuši, vēl mēs nezinām, viņi izdzīvojuši, viņi tur vēlāk jāaptās vai aizpeldējuši projām. Principā par vienu zīvi ir materiālais zaudējums 500 lati, plus fakts, kā tā tāda trīs zīves kopā ir 1500. Plus nelikumīgas zvejniecības fakts kā tāds. Ņemot vairāk, ka tas notic Ventas Rumbā, kas ir īpaši aizsargājama dabas teritorija, un tagad ir plašveidīgā zīvu lieguma laiks, tad par šādu veidu noturīgi ir krimināla pārkāpums. Apkarot malu zvejniecību esot grūti vairāku iemeslu dēļ. Lai arī ir video novērošana, attālumu dēļ nevienmēr personas var sazīmēt pēc sejas tik precīzi, lai tas derētu kā pierādījums tiesas zālē. Tāpat sarežģīti ir likuma pārkāpēju notikumu vietā noķert pie rokas, jo tie darbojas pa vairākiem un viens otru brīdim par likumsargu parādīšanos. Katrā ziņā tos tīklus, kurus mēs pamanām, mēs viņus izņemam laukā. Un kādi jēgņiem likt, ja tad jums jāsameklē citu vīri garos zābakos, kurš šeit naktīs staigā, kā nu kurēs, kurš tērp pārbauda, kurš suni meklē, un jautā viņiem, vai maz ir jēgu šeit likt. Jolanta Hercemberga, Elvijs Treifelds, Skrundas televīzija.